Vai jūs kādreiz esat aizdomājušies par dzīvi? Par dzīves vērtību visa visumā? Iedomājieties, ka jums ir dota viena iespēja, viena dzīve, un visu jums jāizdara apmēram 70 gados, jo jums nebūs citu iespēju. Visiem iespējams ir cilvēki, ar kuriem kopā justies droši un pasargāti, piemēram, māte, dzīmene. Jums ir laimīgi brīži, kopā pavadīts laiks ar māti, ceļot uz dažādām valstīm, brīvdienas. Ir mirklī kā skumdīna, taču šīs kontrasti jūs padara dzīvus. Dzīvojotis ir dotas visas es iespējas kaut ko mainīt un novērst visu negatīvu. Tagad iedomājieties, ka kādam pat nav iespējas piedzimt vai dzīvot. Ar civilizāciju attīstību ievērojami palielinājies okeānu piesārņojuma līmenis. Tieši ražošanas atkritumi ir galvenais cēlonis pasaules ekoloģijas pasliktināšanai. Vidēji ūdenī ir aptuveni 13 tūkstoši toksisko elementu, kas rada lielu apdraudējumu cilvēku, dzīvnieku un putnu veselībai. Katru gadu apmēram 25 miljoni cilvēku mirst no slimībām, kas izplatās pa ūdenī. Cilvēka darbībām, kas saistītas ar naftas ieguvi, tas pārstrādi un transportēšanu ir īpaši spēcīga negatīva ietekme ūdens stāvoklim dabā. Putni ir pirmie, kurus ietekme jūru un okeānu naftas pasārņojums. Kad putni nolaižas uz ūdens, tas palas pārklājas ar naftas plēvi un zauda siltumizolācijas īpašības. Rezultātā dzīvnieks nomirst no smadzeņu aiziņošanas un traucējumiem, ko izraisa slikta termoregulācija. Naftas plēve novērš gaisa iekļūšanu ūdeni, tāpēc visi dzīvi organismi, kas dzīvo ūdeni, vienkārši nosmok. Nafta ir iemesls rētu zivju sugu un citu jūras dzīvnieku uzsušanai. Bet kā tad atkritumi, kas ir iemesti ūdens tilpē? Vienkārša limonādes pudele vai izlietota papīra kafijas krūzīte. Tas viss uzkrājas un arī rada milzīgus draudus veselībai. Ne tikai mums. Vai tas nozīmē, ka mēs neapzināti nogalinām miljonus nevainīgu dzīvu organismu? Vai tas nozīmē, ka mēs esam visi slepkavas? Jā. Bet katrs par šo faktu neuztraucas, ka viena nepareiza rīcība var izraisīt nāvi. Un ko tad, ja tas skaras tevi un tavus mīļos? Varbūt ir pienācis laiks kaut ko darīt gaišākajai nākotnei? Nemietiet atkritumus jebkur, rikojiet talkas. Jūs varat arī zīmēt plakātus ar tekstu, kas mudina cilvēkus negrūžot. Mēs aptaujājam dažus cilvēkus šajā pasakumā. Un lūk, kas sanāca. Šķi. Es metu gruškas tē. Jā, es katru dienu izmetu gružus miskas tē no rīta. Jā. Mūsdienas sadzīves apstākļos ir grūti būt šķirotājam, jo mūsu dzīvokļi ir maziņi un nevar īsti šķirot. Bet tai pašā laikā var diktu viegli sakrāt pudeles atsevišķi un plasmas pudeles atsevišķi. Un tās diktu viegli ir nododamas pie mājas esošajos dzeltenajos un zaļos konteineros. Nē. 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 Nē, jūrā es neko neizmetu. Jā, es gribu cīnīties. Jā. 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 Jā.
nedaram. Mēs tagad nedaram. Jā, es brīdinu cilvēkus, cenšos pats attīrīt. Un principā es mēģinu lietot mazāk resursu. Galvenā nostāja ir tā, ka vai tā būtu jūra piesārņošana, vai tā būtu zemes piesārņošana, galvenais punkts ir tas, ka katram no mums ir arī jāsamazinā, vai būtu pratīgam par savu personīgu patēriņu. Un es vienkārši mēģinu liederīgi izmantot resursus un samazināt savu patēriņu. Es šķīro grūzu.